Re, viss ēters ir te! Festivāls Pozitīvus pēc 2 gadu pārtraukuma atgriezies ar pamatīgu narkotisko vielu patēriņu. Jau pirmajās festivāla stundās valsts policijas suņi kopā ar kinologiem atrada gan augu izcelsmes, gan pulveru veidi iespējams apreibinošas vielas. Vakar kopā ar policijas suņiem festivālā bija arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa un turpina Dāvids Fredinfelds. Pulkstenis ir tikai 6 vakarā. Festivāls vēl nav paspējis iesilt, kad no kinologu mašīnām izkāp 2 vācu aitu suņi – Darvins un Vatsons. Abi ir ļoti pieredzējuši. Šis nebūtu nav viņu pirmais festivāls. Viņiem pietiek vien pagriezt savu degunu cilvēku virzienā, lai saprastu, vai nepieciešams apostīt tuvāk, vai var griezt degunu jau uz citu cilvēku. Vērojot kinologus un suņus darbā, var labi redzēt, kā suņa ķermeņa valoda vēro kinologs. Vismazākā izmaiņa uzvedībā tiek ņemta vērā. Pagaidām pie ieejas suņi nav devuši signālu par iespējamām apreibinošām vielām, tāpēc policija dodas narkotiku zelta āderes virzienā uz Telšu pilsētiņu. Ejot garām kādai ārzemnieku kompānijai, suns Darvins maina savu uzvedību. Kompānija jāpārmeklē. Ikdienā Darvins meklē arī tabakas izstrādājumus un arī tagad tos atrod. Mētenes somiņā bija dinamā tabaka. Bet, kad suņi sasniedz Telšu pilsētiņu par iespējams apreibinošām vielām, suņi ziņo arvien vairāk. Suņu deguni viegli atpazīst arī objektus, kas bijuši saskarē ar narkotikām. Šajā gadījumā papīrs. Tieši man pārbauda. Eku, ir kaut kas? Eku, pārbauda? Nu vai? Ir? Ir? Nā. Ir! Tiešām ir! Tūkš! Iztīrīts! Paga, ir? Izmeti! Ai, izmetu! Izmetu! Paspēju! Bet suņus veiklībā arī uzvarēt nevar. Dažas stelts tālāk Darvins ziņo, ka ir atradis un tur ir daudz. Maliči! Super! Pēc skata izskatās marihuāna, zaļgenbrūdas krāsas, augu valsts izcelsmes viela. Nu, un daudzumu to jau pēc ekspertīzes. Kurš malecīs, es aizmušu mantiņu piedot. Super! I'm not a snitch, ok? Es neesmu stučītājs. Nu, es varu pateikt, tie bija 2 puiši. I don't know. Nu, izskatījās pēc ārzemniekiem, bet, nu, latviski viņi nerunāja. Kā festivālā var nebūt jautrs, ne? Bet, nu, varbūt bija nedaudz jautrāk nekā mēs. Teltī policija atrod zeķi, kurā arī ir augu izcelsmes vielas. Tāpat pēc brīža tiek atrasta arī pulverveidīga viela. Tagad atliek tikai sagaidīt telts īpašnieku, bet tas var arī pie telts vairs neatgriezties. Ir bijis tā, ka telts vienīgi arī tā paliek, kurā kaut kas tomēr atrast. Ja cilvēki ir daudz, viens otram informāciju tāpat nodot, ka policija strādā tieši uz viņu teltu un tādā veidā. Tāpēc nevienmēr suņiem ir iespēja uzreiz saņemt labos vārdus par padarīto darbu, jo citu telti abi suņi parāda kā aizdomīgu, bet tā netiek atvērta. Suņi ar kinologiem diskrēti paietai garām, atstās vēlākam, kad pie tās būs cilvēki. Vakar gaitā suņiem darba bija daudz. Pirmajā festivāla dienā tika sākti 17 administratīvā pārkāpuma procesi par iespējamu apreibinošu vielu glabāšanu vai lietošanu un vēl 3 krimināla procesi par iespējamu vielu glabāšanu. Dāvids Frenenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.